sarkana tulpa izlīt no glāzes. Tenis bumbiņas skrēja no stūra stūrī. Šovakar es arī gribēju saradoties. Šķērsām pa diagonāli, no kakta kaktā. Kā es mīlu tavus sākumu burtus. Ābec man, biza maiva boli. Baltajā smiltī ir sīciņas, sīciņas pēdas. Tur man sirds ir gājusi uz upi. Sarkana tulpa izlīd no glāzes. Tenis bumbiņas skrēja no stūra stūrī. Zābaku zolis šajā zigzag naktī ir grīdu apēdušas. Neticami balti ir mēnesis gaisma. Neticami balti ir pamāli visi. Sarkana tulpa izlīd no glāzes, un kad es gāju, aizlika man kāju priekšā.